horvātiešus. Ah, grupa BBB! Viņi jau ir pazīstami Latvijā, jaunāk tie drožāk, jo viņi piedalījušies TV šovā dziedošās ģimenes. Nu tātad, sākājam grupa BBB, un mums būs unikāla iespēja visas Balkānu dvēseles, Jestrebu un Košumu. Jūs atbalstam! Labvakar! Paldies par vētriniem aplausiem un paldies organizatoriem. Mums tiešām ir prieks un varam piedalīt ar šādu pasākumu un visi kopā ar jums. Dāvājām prieku bērniem, kuriem ļoti vajadzīgs. Nāk tas dāvājušies laiks un mēs arī to pašu gribam visiem dāvājām. Priecāmies kopā, priecāmies ar tiem bērniem, kuriem ļoti vajadzīgs. Paldies! Leave.
iestāksim ceļošanu Mikrai laikā, bet arī Telpā, Eiropā un arī citās zemēs, jo nākamajam uzstāsies